Labdien, darbie kristieši, tautieši un visi pārējie cilvēki, kas parasti skatās mūsu kanālu. Ziniet, ir pienācis tāds laiks Latvijā, kad mēs vienkārši redzam, ka nu, nav nekāda glābiņa. Valdībā notiek dažādas lietas, varbūt ne tās pareizākais un pareizākās. Kaut kur mūs māna, kaut kur liekas, kad runā kaut ko ne to. Protams, ir arī tādas netaisnīgas lietas, un mēs taču zinām, ka mēs latviešu tauta esam, mums ir savu himnu, Dievs sveitī Latviju. Un arī es redzu, ka internetā daudz kristiešu kāds ir taisa lūkšanu vakars un tā tālāk. Es arī šodien gribu jūs aicināt, dārgie draugi, ir laiks pielūkt to kungu, ir laiks lūkt Dievu par Latviju. Ir laiks lūkt Dievu arī par pasaulē kaut kādām lielām globālām lietām. Es esmu ievērojis, un arī, par cik mums Facebooks ir tāds ļoti atvērts, ja, tad es redzu, ka ASV prezidents Trumps, ja, viņš dara lielas daudzas lietas, tiek iznesa gaismā visādīgas pedofīlijas lietas, ja, kur nodarbojās ar cilvēku tirzniecību, tirgo mazus bērnus, ja, arī nogalina mazus bērnus, taisa no viņiem dzīvības eliksīru, ja, kas neļauj cilvēkam novecot un tā tālāk. Protams, tu var teikt, kāds mums sakars ar to, bet ir tāda lieta, un mēs to visu zinām, ir tumšie spēki un gaišie spēki. Ir ļaunais un ir labais, ja? Un ir Dievs un ir velns, un visa zemeslode, viņi ir grimus ļaunumā, un ir ļauni cilvēki, kas dara daudzas visādīgas nepareizas lietas, ja? Un vienmēr ir kāda Dieva tauta, vai kurā pasaules malā viņi nebūtu, vai Latvijā, vai Lietuvā, vai Krievijā, vai Brazīlijā, viņi lūdz Dievu, vai Dievs svētī. Ja? Un mēs gribam lūgt šodien, un ne tikai šodien, mēs gribam lūgt par Trumpu, mēs gribam, lai Dievs viņu svētī, lai caur viņu darbību tiek atmaskot visa pedofīla darbība, lai tiek atmaskotas visas negācijas, visas ļaunās liktās lietas, ne tikai ASV, bet visā pasaulē. Tāpat mēs arī gribam lūgt par Latviju, par Latvijas valdību, gan par Kariņu, gan par Viņķeli, gan par Bordānu un arī par daudzām citām partijām un cilvēkiem, lai viņi pieņemtu Latvijā normālus lēmumus, jo mēs varbūt tās, kā latviešu tauta, lielākā daļa varbūt nav tik ļoti izglītoti tādī valdībā un visās lietās, bet mēs redzam, ka saņēma naudu, mediķus neatbalsta, kaut kādas uzņēmumas, kur pateicoties šitai pandēmijai, ja, uzpūstajai, kuru uzpūš, ja, neatbalsta cilvēkus. Cilvēki ir iebēdēti ne tikai Rīgā, bet par visiem lauku rajoniem. Ja, un notiek ļoti daudz negācijas. Un tad mēs redzam, ka tauta lūdz Dievu svētī, lai nāk atmoda. Protams, ka mēs gribam, lai mums nāk arī atmoda. Bet mēs saprotam, ka ļaunais tas ir velns, un viņš dara daudzas nepareizas lietas šeit Latvijā caur cilvēkiem, kuri ļauj viņam darboties. Un mēs gribam lūgt Dievu, un es saņēmu garā no kunga, kad draudzes, tās ir tās, kas iestājās par savu valsti, tās ir tās, kas iestājās par Latvijas tautu, par cilvēkiem. Un es gribu aicināt, 7. maijā, 19.00, tas ir ceturtdienas vakars, es gribu aicināt pievienoties šeit lūkšanā, tiešā ēterā. Mūsu draudz, mēs lūksim Dievu un svētīsim Trumpu, mēs lūksim Dievu par mūsu valdību, lai nāk Dievs, lai Dievs izārda un salauž visus ļaunos darbus šeit, šinī vietā, lai kungs ieceļ vai paceļ valdībā cilvēkus, bezbailīgs, kas var nostāties pretīm šeit tirānijai, pretīm tam, kad latviešu tauta tiek visādīgi mītīta ar kājām, visādīgi izsmiet, es pat teiktu, ir izveidojies savu veidu genocīds pret tautu no valdības puses. Daudz ko nestās, protams, es saprotu, ka viena informācija ir tā, ko valdība dod Facebookā cilvēkiem un caur masu mēdiem un tā tālāk. Ir cita informācija, kas notiek viņiem kuluāros. Un vēl ir informācija, kur viņi saņem no tiem, kas ir ieguldījuši
Latvijā ļoti daudz naudas. Viens no tādiem ir Soros. Viņiem ir savi mērķi šeit Latvijai. Un es nezinu, no malas iztāsts citreiz, ka viņi vienkārši tautu neņem galvā. Protams, ir dažādīgas versijas. Es nevaru dalīties visu informāciju, ko es zinu, bet vienu es varu pateikt. Mums ir vajadzīgs Dievs, kurš ienāk šeit. Mums ir vajadzīgs Dievs, kurš pieskarā šeit. Mums ir vajadzīgi īsti Dieva vīri, bezbailīgi, kuri var stāvēt par savu tautu, lūgt Dievu, izārdīt vēlnu darbus. Vēl viens no tādiem aspektiem ir, kad es to uznāju nesen, kad no 9. Marta līdz šai dienai tiek vākti paraksti no LGBT, lai reģistrētu viendzimumu laulības. Un esot savākt tikai vairāk nekā 10 000 parakstu. Gribu pateikt, es nezinu, mums Latvijā nav tik daudz tie saucamie savādāk domājošie, kuri grib izveidot šeit viendzimumu laulības. Lai kā tas nebūtu, katrs no šiem cilvēkiem ir piedzimis ģimenē caur sievieti, un viņi savā starpā neko nevar attīstīt. Vīrieti dzīvojot ar vīrieti nevar radīt bērnus. Sievieti dzīvojot ar sievieti nevar radīt bērnus. Ja? Saprotiet, mums jau tā ir maz cilvēku Latvijā, un lai mums vēl iznītu mūsu tautu. Tāpēc ir kādam jāstājās pretam, ir jālūdz. Mēs lūksimies gan ar vārdiem, gan mēlēs. Tāpēc, ja tu, tev nekas nav pretīm pret lūkšanu mēlēs, laipni lūgts 7. Maijā 19.00 Facebookā tiešajā ētrā. Mēs lūksim atdzimšana.tv kanālā. Mēs sveitīsim valdību, mēs lūksimies par valdību. Mēs arī saistīsim vēlnu darbus. Izārdīsim vēlnu darbus un iestāsimies par savu tautu. Un es gribētu tev pateikt, ja, protams, tas attiecās uz kristiešiem un uz visu Latvijas tautu kopsumā. Ja tu nesaproti lūkšanu mēlēs, lai tu nepiedauzītos un nedomātu, ko viņi tur brēc vai kliedz vai vēl kaut kā, ja? Tu var droši lūkt tā, kā tu vēlies. Šeit mēs šobrīd neskatāmies, kurš lūdz mēlēs, kurš lūdz klusībā. Kurš kā nu vienalga lūdz? Mūsu galvenais mērķis ir izrādīt vēlnu darbus. Mūsu galvenais mērķis ir lūgt par valdību, lai viņi pieņem normāls likums. Lai satversmes panti netiek izārdīti. Lai satversmes likumi netiek nomainīti, pārmainīti. Mēs gribam lūgt par savu tautu. Un mēs to darīsim. Tāpēc, ja tev ir sirdī Latvijas nākotne, ja tu esi latvietis, šodien nešķiļosim, kurš ir pareizs, kurš nepareizs. Šodien nešķiļosim, kāda konfesija ir pareizā, kur ir nepareizā. Šodien mums ir viens ienaidnieks vēlns, kas savalka Latviju tumšu smākoņus. Un grib prognozēt Latvijai iznīcību. Grib prognozēt Latvijai kaut kādas slimības, kuras tur uzplaiksnīs rudenī. Mums ir dot varu un autoritāti. Katram ticīgam cilvēkam ir dot varu un autoritāti. Izārdīt vēlnu darbus. Nostāties pretim šai vētrai, kā Jēzus to darīja. Jēzus stāvēja laivā, brauca laivā kopā ar saviem mācekļiem. Pāri Galilejas jūrai. Un sacēlās lielu vētru. Un mācekļi kliedz un bļāvā, vai tev Jēzus nav nekāda daļa, mēs ejam bojā. Tā kā tas varbūt ir šodien, mēs esam laivā, katrs draudzē, kopā pie Dievu, bet mums apkārt ir vētra. Jēzus piecēlās un pateica klusu mierā un vētra apstājās. Mums šodien ir jāpasaka klusu mierā, lai šī vētra apstājās, kas ir ap pandēmiju COVID-19, kas ir ap visu šito te uzpūsto haosu, kas notiek, cilvēks atlaiž no darba. Ir tā kā pēc scenārija iet. Ja mēs nenostāsimies tam pretim, kurš tad nostāsies? Tāpēc, dārgais kristieti, dārgais latvieti, lai kur tu nebūtu, es aicinu tevi 7. Maijā 19.00 pievienoties mums tiešajā ēterā un lūk par valdību, lai Dievs dod viņam gudru prātu, lai Dievs viņu svētī ar sapratni. Un
nostāties tam visam pretī, salauzt vēlnu darbus, lai tie, kas tur augšā ir iecerējuši uz Latviju savus plānus, lai viņi neizdotos nekad mūžā. Jo latvieši ir stipra tauta, kad ir piepildīta pilna ar svēto garu. Jo kur tā kunga gars, tur brīvība. Lai Dievs sveitī uz tikšanos 7. Maijā 2020. Gadā. Tas ir ceturtdienas vakars. Lai Dievs sveitī.